Esiet sveicināti dievkalpojumā no Tonkauna baznīcas, Utara draudzē. Baznīcas gada priekšpēdējā svētdienā, svētdienā pirms mūžības svētdienas, esam kopā sapulcējušies, katrs savās mājās, katrs pie sevis un tomēr visi kopā, tā kā tas tagad ir iespējams. Šajā dievkalpojumā mēs daži esam Utara baznīcā, vai dievkalpojums varētu notikt. Šis dievkalpojums būs ar svēto vakarēdienu, un tāpēc arī esiet aicināt katrs parūpēties, ja to vēlties, vai jums arī būtu maize un vīns. Svētajā vakarēdienā mēs būsim arī kopā šeit baznīcā, tie, kas šeit esam, bet tie, kas vēlās saņemt svēto vakarēdienu tieši baznīcā, jūs aicināt nākt no 1:00 līdz 2:00 šeit Tonkaunā. Ik viens varēs saņemt vakarēdienu individuāli. Iesākam mūsu dievkalpojumu Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā, un lai mums ir mierīgs un cerības pilns prāts un sirds. Amen. Tiem vairs nav lapu, jo ir vēls rudens, baznīcas gada priekšpēdējā svētdiena. Šie koki stāv pār visu to, kas mūsošas ir šajā gadā izaugtas, izveidojies, radies. Tie stāv pār saknēm,
kuras vēl dziļāk iekrampējušās zemē, par svētībām, ko esam saņēmuši. Aiz manas muguras esošie koki, kas ienākuši baznīcā, un kurus jūs varbūt pat varat redzēt, tie vēstī par visu, ko mūsos nevar nocirst, ko nevar apdzēst, par visu, kas ir ļoti sašūpojies un locījies šajos pārmaiņu vējos un viesuļos. Šie koki vēstī, ka visu var nocirst, tikai mūsu pamatu, mūsu saknes, to, kurā mēs stāvam un kurā sakņojamies, to nevar. Kādreiz arī ir tā, ka ir jāizdzīvo saknēs, tur, kur siltāk un tuvāk zemē. Jo tur zemē, kur vienmēr kaut kas dīkst un kaut kas veidojās, kaut kas tumsā dzimst, tur kādreiz izdzīvot ir vieglāk. Un tagad, kad zeme un debesis ir satikušās Kristū, tieši zeme kļūst par mūsu debesīm un debesis par mūsu zemi. Baznīcā ir ienākuši koki. Tie vēstī, ka arī mēs esam līdzīgi kokam, tādam, kas stādīts pie dzīvā ūdens upēm. Mēs esam, un mums jau tādiem ir jātop. Un tomēr mums nav jābaidās, ka mēs netapsim, ka kaut kas aizies pavisam greizi. Jo Jēzus saka, es esmu vīna koks, un jūs tie zari, un ja viņš ir, tad arī mēs būsim. Es dzīvoju, un jums būs dzīvot. Cerības pilna vārdi mūžības svētdienas priekšvakarā. Cerības pilna vārdi. Laikā, kad tik daudz mirst, kad gaisā ir tik daudz bēdu, sēru un vaiļu, kuras skar arī mūs, varbūt kādas no mums ir ļoti personīgi. Un tad mēs kļūstam par kokiem, kas var tikai stāvēt tur, kur tie stāv. Viss cits kļūst par nastu. Mēs varam tikai katru rītu saņemties atvilkt aizskarus un ļaut gaismai iesvīdēt mūsu dzīvē un apsveikt vienalga, vai kāds būtu noskaņojums jauno dienu. Un vakarā pateikt paldies, lai cik arī tā diena ir bijusi nepanesama. Un likt sevi un savu nakti kādās vislielākās rokās. Arī šajā dienā mēs esam atvilkuši aizskarus, ļāvuši istabā ienākt gaismai. Un pie šī gaismas stara pieder arī šī stunda kopā, vienam ar otru un ar Dievu. Kopīga sastapšanās un kopīgs mīlests mums katram tur, kur katrs mēs šajā brīdī un savā dzīvē esam. Paskatīsimies, kāds ir šīs dienas psalmu vārds. Dievu Dievs, kungs runā un sauc zemi, no saules vēktu līdz rietam. No Cijānas skaistuma mēra Dievs staro. Nāk mūsu Dievs un neklusē. Viņam pa priekšu iet rijēja uguns. Viņam visapkār stipra vētra. Viņš sauc debesīm augšā un zemē, vai tiesāt savu tautu. Pulcējiet pie manis uzticīgos, kas upurēdami sveic ar manu derību. Debesis vēstīja viņa taisnīgumu, jo Dievs ir tiesnesis. Upurē Dievam pateicību. Maksā visaugstākajam, ko apsolvīs, un tad piesauc mani posta dienā. Es tevi glābšu, un tu godāsi mani. Kas upurē pateicību, tas mani godā. Kas nospraužu ceļu, tam parādīšu, ka Dievs glābj. Kas saka paldies, tas mani godā. Uz to tad arī mēs vai sakam. Gods vai ar tēvam un dēvam un svētajam garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Un šajā brīdī mēs ieiesim grēksūdzes lūkšanā, iegrimsim tajā, šajā lūkšanā, kur mēs esam Dieva priekšā tādu, kādu esam, un piedzīvojam viņa mīlestību un svētību. Visspēcīgais Dievs, Žēlīgais Tēvs, Tev visas sirdis atvērtas, visas vēlmes zināmas. Tev apsvērts nav nekas. Piedod mums mūsu grēkus un ar savu svēto garu šķīstī mūsu sirdis un domas, lai mēs spētu Tevi mīlēt un Tavu svēto vārdu teikt un slavēt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, kungs apžēlojies.
Un ja šī ir jūsu patiesa grēksūdze, tad aplieciniet to pie sevis Dieva priekšā sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis, un kā aicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlei, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka visi jūsu grēki ir jums piedoti, pārkāpumi izdzēsti un parādu atlaisti. Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Pirms ieklausīsimies šīs svētdienas lasījumos no Bībeles, mēs sacīsim lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo kopīgo satikšanos un kopīgo mīlestu, par gaismu, kas iespīd mūsu dzīvēs, kas vēstī par Tavu nemitīgo klātbūtni, Tava gara vadību. Un mēs Tev lūdzam, Kungs, palīdz mums ļauties Tavam vārdam, ko Tas mums vēstī, kā Tas mūs grib mainīt, kā Tas mūs grib celt un veidot. Ieklausamies Tavā vārdā, to uzņemam, topam svēti, uz Jēzu Kristu Tavu dēlu vienīgi paļaujamies un visu savu cerību uz viņu liekam. Kāpēc Taviem vārdiem varam dzīvot, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Tagad mēs ieklausīsimies lasījumos no Bībeles, un tos mums lasīs Ieva un Viesturs. Lasījums no Ieba grāmatas. Cilvēkam, kas no sievas dzimis, dienu maz, bet nemiera daudz. Kā puķi tas dīkst un vīst, bēg kā ēnu un nepaliek. Uz tādu tu vērsi savas acis, mani tu ved ar sevi tiesāties, vai var celties no nešķīsta šķīsts, it nekad. Ja noteiktas tā dienas, ja tā mēnešu skaitu, tu zini, ja tu tam robežas līcis, ko šis nepārkāps, novērs skatienu no viņa, lai atspirkst, līksms kā algādzes, kam diena garām. Vai tad kapā tu paslēpsi mani, glabāsi mani līdz dusmas pāriet, noliksi laiku, kad man atcerēties, tu sauktu un es tev atbildētu, pēc savu roku darba tu ilgotos, jo tad tu uzraudzītu manus soļus, tu nevērotu vairs manus grēkus, manas vainas tu tīstoklī aizzīmogotu, aizziestu manus pārkāpumus. Āmen. Lasījums no Mateja evaņģēlija. Kad cilvēka dēls nāks savā godībā un visi eņģeļi līdz ar viņu, tad viņš sēdēs savā godības tronī un visas tautas tiks savests viņa priekšā. Viņš tās šķirs, kā gans nošķir āvis no āžiem, un nostādīs sev āvis pa labo roku, bet āžis pa kreisā. Tad ķēniņš sacīs tiem, kas pa labi. Jūs, mana tēva svētītie, nāciet, iemantojiet valstību, kas jums sagatavot kopš pasaules radīšanas, jo es biju izsalts, un jūs devāt man ēst. Es biju izslāps, un jūs devāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs man uzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani apģērbāt. Es biju slims, un jūs mani apraudzījāt. Es biju cietumā, un jūs nācāt pie manis. Tad taisnē viņam jautās, Kungs, kad mēs esam tevi redzējuši un esam devuši ēst, vai izslāpuši un esam devuši dzert?
Kad mēs tevi esam redzējuši kā svešinieku un uzņēmuši, vai kailu un esam apģērbuši? Kad mēs esam tevi redzējuši slimu vai cietumā un esam nākuši pie tevis? Un ķēniņš tiem atbildēs. Patiesi, es jums saku, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem vismazākajiem maniem brāļiem, jūs esat man darījuši. Tad viņš sacīs arī tiem, kas pa kreisi. Iet prom no manis, jūs nolādātie, mūžīgā ugunī, kas sagatavot velnam un viņa eņģeļiem. Jo es biju izsalcis, un jūs nedevāt man ēst. Es biju izslāps, un jūs nedevāt man dzert. Es biju svešinieks, un jūs mani neuzņēmāt. Es biju kails, un jūs mani neapģērbāt. Es biju slims un cietumā, bet jūs mani neapraudzījāt. Tad arī tie viņam jautās. Kungs, kad mēs esam tevi redzējuši, izsalkuši un izslāpuši, vai kā svešinieku, vai kailu, vai slimu, vai cietumā, un neesam tevi kalpojuši? Viņš tiem atbildēs. Paties es jums saku, ko jūs neesat darījuši vienam no šiem vismazākajiem, to jūs neesat man darījuši, un tie ies mūžīgā sodībā, bet taisnie mūžīgā dzīvībā. Tā kunga vārds. Apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēvu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cieta zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Mēs
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums visiem šajā rītā. Ieklausīsimies vārdos, kurus apostolis Pāvils raksta vēstulē Galatiešiem. Brīvībai Kristus mūs ir atsvabinājis. Tad nu pastāviet tajā un neuzņemieties atkal bauslības jūgu. Redzi, es, Pāvils, jums to saku. Ja jūs ļaujat sevi apgraizīt, tad Kristus jums neko nepalīdzēs. Un es vēlreiz apliecinu katram, kas apgraizās. Tāds viņš kļūst par parādnieku, kam jāpilda visa bauslība. Jūs, kas gribat bauslībā tikt attaisnoti, esat šķirti no Kristus. Jūs esat atkrituši no žēlastības. Bet mēs garā gaidām uz taisnības cerību, kas ir no ticības. Jo Kristu Jēzu neko neiespēja nec apgraizīšana, nec neapgraizīšana, bet gan ticība, kas darbojas caur mīlestību. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā. Tavs vārds bija, ir un notiek mūžīga patiesība un dzīvība. Brīvībai Kristus mūs ir atsvabinājis. Tad nu pastāviet tajā un neuzņemieties atkal bauslības jūgu. Valsts svētku nedēļai ļoti svarīga tēma. Arī Bībelē šis teikums par brīvību, viens no svarīgākajiem un skaistākajiem, tas pieder pie Bībeles dzelzs rezerves. Tajā visa kristīgā vēsts kopā savilkta. Brīvībai Kristus mūs ir atsvabinājis. Lietojiet to, neadodiet to par sviestmaizi un arī pa zelta kalniem, nē. Un kur tad būtu kāds, kurš vēlētos atteikties mūsdienās no brīvības? Kur tad būtu tāds, kas tik traks vai nepilnīgs, kā vienā latviešu filmā teica? Taču Galatijas draudzēs mūsdienu Turcijas teritorijā tieši tā izskatījās, ka bija noticis. Apostols Pāvils šo galatiešu draudzi veidojot bija to darījis ar pārliecību, kurai pievienojās arī paši galatieši, ka vai Dieva priekšā būtu taisns, nav nepieciešams izpildīt nekādus priekšnoteikumus. Dievs mūs pieņem bez nosacījumiem. Taču tad bija ieradusies delegācija no Jeruzalemes, kura bija citās domās. Jā, Dievs ir pret mums labs, viņi teica, taču tikai tad, ja mēs piederam pie izredzētās tautas. Mums ir jāpieder pie tiem, kurus Dievs ir izredzējis. Taču tam, kurš vēlas piederēt Dieva tautai, Dieva ģimenei, tam, kurš vēlas iemantot mūžīgo dzīvību, tam ir jāturās pie bauslības, tā kā Mozus grāmatās rakstīts. Kad apustuls Pāvils pārmet galatiešiem, ka viņi atkal grib iejūkties bauslības jūgā, viņš to dara ļoti augstos toņos. Vēstuvi galatiešiem rakstot, viņš aizvilstās pa īstam. Ja galatieši ļausies apgraizīties, viņi atkal kļūs par vecās sistēmas daļu. Viņiem būs burtiskā veidā jāievēro visi bauslības noteikumi, netiks pieļauta neviena kļūda, netiks atļauta neviena kļūda. Un līdz ar to, ja viņi kļūdīsies, ja kaut kas noies ne tā, viņi ies pazušanā, jo tik un tā viņi cietīs neveiksmi, jo tik un tā visu to izdarīt nevar.
Nekad neiegūs mieru ar Dievu, nespēs visu to izdarīt, ar to visu tikt galā, pazaudēs Kristu kā savu ceļu. Pāvils aizvilstās, viņš saka, ak jūs bezprātīgie galatieši, kas jūs ir nobūrs? Jūs, kam acu priekšā Kristus attēlots, krustā sists, tikai vienu gan es gribētu no jums uzzināt, viņš raksta, vai jūs garu esat saņēmuši no bauslības darbiem vai no ticības vēstu, ko esat dzirdējuši. Vai esat tādi nejēgas, reiz sākuši garā, nu gribat tapt pilnīgi caur miesu. Galatiešu vēstuli lasot var redzēt, ka Pāvils ir riktīgs uzvamējies. Jo tikai ticība, ka Kristus priekš mums ir visu izdarījis. Un mums vairs neko Dieva priekšā nevajag darīt, un viss mums ir tāpat jau uzdāvināts. Šī uzticēšanās un pārliecība ir tās, ar kurām Dieva priekšā stāv mūsu ticības ciltstēvi, Abrahāms un Mozus. Neko citu nevajag, viss cits tikai kaitēs. Un tā apgriezīšana, par kuru Pāvils te runā, ir kā tāds simbols, kas pārstāv visu vecās derības bauslību, visu šķīstības priekšrakstus, visu sēšanas noteikumus. Bauslība laba svēta, bet tikai teorētiski noved pie Dieva. Gadījumā, ja cilvēks pilnīgi un galīgi, simtprocentīgi to ievēro katrā sava dzīves sekundē, tad tas var tā būt, ka viņa aizved tev pie Dieva. Taču Pāvils uzskata, ka neviens cilvēks to nespēja pilnībā izpildīt, un tā tas arī tiešām ir. Praksē šī teorija nepiepildās. Praksē tas nav iespējams nevienam cilvēkam. Un kas to mēģinās sava paša spēkiem izdarīt, tas izgāzīsies, kas nu ir tikpat skaidrs kā amen baznīcā. Tāpēc Pāvils nonāk pie slēdziena, ka bauslības ievērošanas centieni nevis ved pie lielākas tuvības ar Dievu, bet pie vilšanās un zaudējuma, grēkā un visbeidzot arī nāvē. Un tāpēc viņš uzskata, ka tas no absolūti nav obligāti nepieciešams ievērot bauslības noteikumus. Vēstulē romiešiem viņš raksta, esam pārliecināti, ka cilvēks tiek attaisnots ticībā, neatkarīgi no bauslības darbiem. Ticībā. Un būtu ļoti svarīgi saprast arī, ka šeit ar ticību Pāvils nesaprot kaut kādu apgalvojumu komplektu par Dievu, pasauli un cilvēkiem, ka nu to komplektu mēs turam par patiesu, piemēram, kādu komplektu, kurš saka, ka Dievs ir radījis pasauli 24-7 stundās pirms 6,5 tūkstošu gadu vai kaut kā tā, tam visam nav nekāda sakara ar ticību, par kur runā Pāvils. Jo Pāvils runā par uzticēšanos, par pārliecību, tādu pārliecību, ka man Dieva tuvums un mīlestība nav jānopelna. Ar kādu ievērojumu, kādu noteikumu ievērošanu vai kādu dievbijīgu un morālu pareizu dzīvi, kas atbilst kādiem priekšrakstiem, un to es arī nemaz nespēju. Nekas cits nav vajadzīgs, kā tā uzticēšanās, tā ticība, ka Dievs vienmēr pret mani ir labs. Un beigu beigās Dievs un pasauli nemaz nav tik ļoti viena no otra šķirta, kā bieži šķiet. Nu, tādas tās lietas, kas aprakstīts vēstulē Galatiešu draudzē. Es pieņemu, ka mūsu Zoom kopībā un YouTube kopībā diez vai būtu kāds, kuram šī būtu tāda milzīga problēma. Diez vai te mūsu vidū ir kāds, kuru satrauktu tas, ka viņš kā vīrietis nav apgrēzīts. Vai kāds valzītu galvu par to, kā sagatavot pareizi košeru. Ēdienu, kurā, piemēram, netiek taisīta kopā piena produkta ar gaļas produktiem, kā bauslība to māca. Un, piemēram, viss filē kreju mērcē. Vai par to, kā lai ievēro visus vecās derības priekšrakstus. Diez vai kāds šeit nomokās ar jautājumu, nu tad drīkst tās garnēls ēst, vai tomēr nedrīkst. Tā kā tēma, laikam izskatās izsmelt. Mums vairs nav tādas liels problēmas ar mūsu bauslību, līdz ar to mēs varam pievērsties kādiem degošākiem jautājumiem. Taču tik vienkārši tomēr tas viss nav. Šodien, es ļoti ceru, nav daudz cilvēku, kuri baidītos, ka Dievs pret viņiem būs noraidošs, atmetīs viņus vai sodīs. Mārtiņam Uteram ir viena tā diezgan baisa dziesma, kurai ceru, vairums no mums vairs nespēja tā īsti dziedāt līdzi un varbūt arī negrib. Uters tajā dziesmā apraksta savu iekšējo dzīves izjūtu, savu Dievu izjūtu. Mūsu dziesmu grāmatā šo dziesmu es neatradu, tāpēc iztūkoju tādā mazliet brīvā formā. Un tie vārdi, kurus Luters kādā diezgan tumšā savas dzīves brīdī raksta, viņš saka,
Es vēlnu valgos sapīcu nāvē pazaudēts un grēkā dzīmis nomocīts ik dienu un ik nakti. Un arvien dziļāk apveru, nav nekā mana dzīvē laba, tik grēks no visām pusēm, līdz izmisumam bailēs grimu, vairs tikai nāve pretī bija un nelē grimt mans liktenis. Tāda dziesma. Varbūt arī labi, ka nav mūsu dziesma grāmatā, jo godīgi sakot tā, roku sirds liekot, nav viegu šai dziesmai dziedāt līdzi. Uz šo dziesmu daudziem mums būtu grūti ticēt, jo kristiešu vidū šīs bailes no Dieva, šī fobija, vairs nav tik plaši izplatīta kā Lutera laikos. Un paldies Dievam, jo mēs esam apzinājušies, ka no Dieva mums nav jābaidās. Pazīstamais Bībeles citāts, Dievs mums nav devis bailības garu, bet gan spēka, mīlestības un saprāta garu. Taču tas nenozīmē, ka mūsdienās cilvēki vairs nebažītos par savu iekšējo brīvību, jēgu, vietu dzīvē. Vairums cilvēku vairs nebaidās no Dieva un viņa soda, taču ir citas daudz dziļākas bailes, kas bieži neapzinātas ietekmē dzīves. Un moka mūs tieši tāpat, kā tās bailes, kas mocīja Luteru. Varbūt arī mūsu dziesma, ko mēs rakstītu kādā savas dzīves tumšā stundā, būtu ļoti līdzīga, kā tā, kur nu pat dzirdējām. Varbūt tur daži vārdi būtu citādāki, varbūt daži tēvi būtu savādāk pateikti, bet tā sajūta tomēr ir tā, kas mūs vieno, arī cauri daudziem gadu simtiem. Viens no lielākajām mūsu laika bailēm ir būt nenozīmīgam. Mūsu laika cilvēku vienas no dziļākajām bailēm ir būt nenozīmīgam. Ko tas nozīmē, kas tas ir? Es teiktu tā, ka mums katru dienu vajag ēst un dzert, mums vajag jumt virs galvas un gaisu, ko elpot, taču tas jau sen nav viss, kas cilvēkam ir vajadzīgs. Ir vēl kaut kas, kas mums ir vajadzīgs, tik daudz kā ēst, kā dzert un kā elpot. Mums ir nepieciešams, vai būtu kāds, kas mums saka, cik labi, ka tu esi. Tu man esi vajadzīgs, vai vēl vairāk es tevi mīlu. Mums ir vajadzīgs kāds, kurš mums to saka, ka mēs esam svarīgi. Mums ir nepieciešami šādi vārdi, bet visvairāk, ka sajūtam šoreiz visiem vārdiem, kurus mums kāds pasaka, mums ir nepieciešams, ka kādam mēs esam svarīgi. Tādēļ, lai būtu nozīmīgi un svarīgi, ko tikai cilvēki nav gatavi darīt. Vienu galējību mēs redzam Facebookā, Instagramā vai TikTokā, jo vairāk laikus un sirdi savācam, jo nozīmīgāk sev šķietam. Daudziem aiziešana pensijā, par ko tik ilgi sapņots, ir liels šoks, nu nevienam vairs neesam vajadzīgs, neviens man nezvana, es neesam izrādās neaizvietojams dzīviet tālāk, bet jau bez manis. Varbūt tāpēc daudz turpin strādāt arī pēc tam, lai būtu nozīmīgi, noderīgi, vai šo savu nozīmīgumu kaut kādā veidā citu priekšā izvilkt pēc iespējas garāk. Tas pats notiek, kad nomirst partneris vai notiek šķiršanās. Kad aiz visām bēdām un zaudējuma daudziem parādās jautājums, kā es dzīvošu tālāk? Vai pat radikālāk, vai ir kaut kas vairs dēļ, kā man dzīvot? Mums visiem ir vajadzīgs kāds, kurš mums apstiprina un apliecina, tu man esi nozīmīgs. Tas, ka tu esi, tas ienes pasaulē atšķirību. Ir labi, ka tu te esi. Un šo mēs tā īsti nevaram pateikt sev paši. Mums ir vajadzīgs šis apstiprinājums no ārpus. Mēs īsti nevaram paši sevi aiz matiem šajā nozīmīgumā no pura izvilkt. Mēs nevaram sev iedot to, ko varam saņemt tikai no ārpus. Mēs nevaram paši savā spēkā sevi padarīt nozīmīgus. Un ja kāds to pārāk aktīvi mēģina pats saviem spēkiem, dara visu vai citi viņu ievērot, uzskatīt par ļoti vērtīgu, tad bieži vien tiek piedzīvots pretējais. Cilvēki novēršās un beigās negrib ar tevi neko vairs kopīgu. Ir kāds nozīmīgums, kuru mēs nevaram sev iedot no ārpus. Paši sev nevar. Šajā mēs varam būt tikai saņēmēji vai arī devēji kādiem citiem.
Mēs nevaram sev iedot to, kas mums ir jāsaņem no ārpus. Par velti un bez nosacījumiem. Un ar šīm mūsu vienām no šī laika dziļākajām bailēm, mēs esam pārmetuši atkal tiltu uz mūsu ticību. Lai cik labi mēs censtos, mēs nevaram paši sev iedot to, ko varam saņemt tikai kā dāvanu. Mārtiņa Lutera laikā jautāja, un viņš pats sev jautāja, kā lai tieku pie Dieva žēlstības? Kas man ir jādara, lai es būtu taisns Dieva priekšā? Šodien cilvēki, kaut varbūt arī mazāk apzināti, jautā, kas man ir jādara, lai es būtu nozīmīgs? Kas man ir jādara, lai citi mani redzētu kā nozīmīgu? Taču evaņģēlija vēsts labā ziņa ir tā, ka mums nemaz to nevajag, jo mēs jau tā, vai tā esam bezgalīgi nozīmīgi, bez mūsu nopelna, vienkārši tāpat, tāpēc, ka esam. Un tā ir tā vēsts, ap kuru griežas viss Bībelē rakstītais. Tava dzīve un tu pats esi bezgalīgi nozīmīgs, jo tu esi Dieva radīts, Dieva bērns. Un neizsmeļams mīlestības spēks vēlas, lai tu būtu. Jo Dievs tevī atspoguļojas, Dievs atrodas tavas pasaules pašos pamatos, tavas iekšējās pasaules pamatos. Vai tu to zini vai nezini, tici tam vai netici, tas vienkārši tā ir. Un ja cilvēkam izdodas to apzināties, šim uzticēties, tad viņa nozīmīguma apziņa var izplesties arī taipus fiziskās eksistences robežā. Tad nozīmīgums paplašinās. Es esmu nozīmīgs ne tikai šajā dzīvē, bet arī mūžībā. Mana esība ir nozīmīga arī mūžības mērogos. Tad nav tā, kā ar manas dzīves beigām beidzas arī mans nozīmīgums un paviek tikai vārdi iekaut uz kapakmeņu. Dievs mani dara nozīmīgu bezgalīgi. Viņš ceļ augšā un izvelk laukā manu nozīmīgumu no visiem kapiem un no visiem kaktiem. Es esmu nozīmīgs stikliņš Dieva vitrāžā. Jo bez manis, tad tajā vietā būtu vienkārši caurums. Neviens mani nevar aizvietot, neviens man neatbilst, es esmu vienīgais tāds. Un tā ir vēsts, kas var patiesi atbrīvot. Ar mani nekas tāds nevar notikt, vienalga kas, jo es esmu Dieva bērns, jo es esmu Dievam pie sirds. Jo Dievs mani mīl, ar nebeidzamu un neizsakām mīlestību, un vienīgais, kā ir iespējams šo mīlestību piedzīvot, ir tajā Krista. To pieņemt. Pāvils teica, jums ir jātic. Protams, ja kāds saka, ka mani mīl, bet es tam neticu, nekāda mīlestība no tā neiznāks. Jo tad es uz to reaģēju nevis ar mīlestību, bet ar vienaldzību. Pāvils saka, jums ir jātic. Un atkal šis tik nozīmīgais vārds. Ticēt. Jo Kristu Jēzu, kā viņš teica, neko neiespēja nec apgraizīšana, nec neapgraizīšana, bet gan ticība, kas darbojas caur mīlestību. Un tad es iedomājos, ka varbūt tomēr tas senais, pavisam ar citu nozīmi, to vajag domātais vārds apgraizīšana, tomēr ir vietā arī mūsdienās. Lai saņemt no pasaules vēstu, ka es esmu nozīmīgs, man kaut kas ir sevi jāmaina, kaut kas jānogriež nost. Kaut kas jāpieķibina klāt, nu līdz izveidojās tas, ko citi pieņem, un kas šķiet arī Dievam patīk. Bet var jau būt arī taisno otrādi. Es kaut ko sevī gribu mainīt, no kaut kā atteikties, kaut ko nedarīt, bet baidos, ko citi padomās, ko Dievs teiks, un es neko nemainu. Bet Pāvils saka, nedz mainīšana, nedz nemainīšana, ko spēj Kristu. Bet gan ticība un uzticēšanās mīlestībā. Mums ir atkal tikai jāsaklaus, ko Dievs mums ar visām porām un visām bazūnēm bazūnē, tu esi mīlēts. Ar visām tavām īpašībām un trūkumiem, ar kļūdām, ar visu tavu skaistumu, tāds kāds tu esi. Un tas, kurš atļaujās tā domāt un tā ticēt, un šīs ticības dēļ arī mainīties, ir brīvs. Brīvs no bailēm, no šīs fobijas būt nepietiekamam. Brīvs no bailēm būt nekas.
un tad šī brīvība noved man pie mīlestības. Jo es atzīstu un ieraugu, ka ne tikai es, bet arī otrs ir pietiekams, arī otrs ir kaut kas. Tikai tas, kurš zina, ka pats tiek mīlēts, kļūst brīvs citus mīlēt. Un šī mīlestība, par kuru es runāju, tā nav jūtas un varbūt pat ne simpātijas. Manam tuvākajam nav man jāpatīk, lai es viņu mīlētu. Svarīgi ir, kā es viņu redzu. Ar viņu vajadzībām, bailēm, grūtībām. Kā es viņu redzu ar to visu? Un ņemu to visu nopietni. Un mēģinu, cik vien es labi to varu, šim cilvēkam palīdzēt. Viņu vajadzībās, bailēs, grūtībās. No tā rodas attiecības. Un ja iet pavisam labi, tad varbūt arī simpātijas, un tad mēs abi esam ieguvēji. Tāpēc brīvība un mīlestība sadar kopā. Brīvība, kas nāk no apziņas, ka esmu mīlēts Dieva bērns, un mīlestība, kas nāk no apziņas, ka otrs cilvēks man iepratī ir mīlēts Dieva bērns. Tādai brīvībai Kristus mūs ir atsvabinājis. Tad nu stāviet stipri un neļaujieties atkal iejūgties bausvības jūgā. Tāds ir ceļa sākums. Brīvība, mīlestība, labestība. Bausvības jūgā. Varbūt mūsdienās to labāk izteikt kā fobijas jūgā. Jo tā arī ir fobija. Bailes, ka tevi nenovērtēs, ka būs nepietiekams, ka izkritīs, ka būs smieklīgs, ka nespēs, ka paliks nenozīmīgs. Ka sāc drebēt un svīst un sirds klaps tie un cilvēku priekš ārēju vai iekšēju. Ka nespēja pateikt ne vārda, ka kaunies būtu tas, kas es. Tā ir tāda garīga fobija, kurā savijušās kopā atkarība, depresija, bailes, kaut kāds tāds neveselīgs, destruktīvs komplekts, no kura Kristus mūs svabina nost. Taču tas nav tik vienkārši. Tas varbūt ir viss dzīves uzdevums, jo fobija iemesli jau varbūt ir iedzimta. Un arī tajā, ka varbūt mūsu galvā viss kurš nenotiek tā, kā tam vajadzētu notikt. Tāpēc varbūt mums arī ir jāakceptē, ka šīs bailes, ka ir kāds bailes, kas vienmēr tādā vai citādā veidā tevi pavadīs. Mēs nevaram tikt no tām vaļā pavisam, šīs bailes no Dieva, cilvēkiem. Tomēr mēs varam aptvert, ka tās ir tikai neliela daļa no tā, kas mēs esam, kas mūsos ir. Es neļaušu šai fobijai noteikt manas attiecības ar Dievu un citiem. Es neļaušu šai fobijai ierobežot manu dzīvi un justies tajā kā tumšā telpā aiz aizvērtiem sveģiem. Es gribu, lai tā lielākā daļa manis ir brīva. Es gribu būt brīvs. Tas nav viegli. Būt bausvības jūgā gan ir viegli. Ne es to bausvību esmu rakstījis, ne es savu fobiju esmu radījis, tā vienkārši ir, neesmu pat atbildīgs. Man dzīve kaut kādā veidā man uzrakstīta priekšā, un es nemaz nedomāju par to, kas man aiziet garām. Es tur rokās savas dzīves priekšrakstu un nemaz nedzirdu, kā un kur uz kurien Dievs man aicina. Bet Dievs ir brīvības un pārmaiņa Dievs. Varbūt šajā laikā mēs to izjūtam daudz vairāk nekā varbūt iepriekšējos gadsimtos, jo šodien mēs daudz vairāk kā citkārt tomēr lēmumus pieņemam paši par tur, kur dzīvojam, ar ko dzīvojam, ko daram dzīvē, kas ir mūsu vērtības, kas ir mūsu reliģiskā piederība. Cilvēks pats izvēlas, vai viņš būs tur vai te, vai viņš nāks vai nenāks, vai darīs to vai citu. Jo viņš to izvēlē tāpēc, ka nevis tas būtu jādara pašsaprotam, bet tāpēc, ka viņš ir izvēlējies to darīt. Un gadsimtiem ir bijis savādāk. Un tāpēc tas vārds brīvība šajā laikmetā, šajos gadsimtos, skan pavisam savādāk. Piemēram, viduslaikos baznīca noteica, ka te jāpieder ir visiem. Visiem jānāk uz baznīcas svētdienās, jākristī bērni, pretējā gadījumā draudēs bargi sodi. Mēs savukārt paši veidojam savu dzīvi. Un tad, kad mēs veidojam, un tad, kad izvēlēties var visi, tad arī tās izvēles kļūst ļoti dažādas. Un viss kļūst ļoti daudzskaitlīgs. Vairs nav tādas vienas normālas dzīves, kurai līdzināties, kas būs iepriekš paredzama. Tad es domāju, to vienskaitli mīlēt ir viegli, bet daudzskaitli jāmācās. Būt brīvam nozīmē
būt pilngadīgam un pašam veidot savu dzīvi, uzticoties Dievam, kas ir vairāk nekā visu tavu dzīvi. Viņā es vienmēr esmu nozīmīgs, kaut arī esmu bieži baļu plosīts un nevarības pārņemts. Būt brīvam nozīmē ticēt katra cilvēka nozīmīgumam, un tas rada atbildību. Brīvības un mīlestības princips vēstīja manu izvēlu ierobežo mīlestības otru cilvēku, un jo īpaši uz tiem, kas vajāk par mani. Ko es esmu vai neesmu darījis vienam no šiem vismazākajiem, to es esmu vai neesmu Kristum darījis. Kā dzīvot tādu dzīvi, lai otrs cilvēks manā attieksmē saskatītu savu nozīmīgumu? Kā palīdzēt otram kaut nedaudz izrauties no bauslības jūga, no visiem tiem iekšējiem priekšrakstiem, bailēm un sastingumu, ko tik bieži uztveram kā pilnīgi normāli? Un kaut nedaudz atvērties īstai dzīvei. Kā man pašam noticēt, ka brīvībai esmu atsvabināts? Kā man pašam pieķerties pie šī cerības ankura? Tad es katru dienu sev atgādinu. Es neesmu caurums. Es esmu Dieva bērns. Es esmu mīlēts, gribēts, gaidīts, pavadīts savā ceļā vienmēr. Vienmēr esmu ceļā. No vienskaitļa, no visa man priekšā uzrakstītā un likteņa ieprogrammētā uz daudzskaitli, uz Dieva aicinājumu, saucienu, nodomu, uz nesaskaitāmu svētību tik daudzskaitlīgu kā putekļi uz zemes, kā Dievs Abrahamam solīja. No vienskaitļa uz daudzskaitli iet mans ceļš. No bauslības jūga uz brīvību. No pakļāvības uz atbildību. No nenozīmīguma uz nozīmīgumu. Un no bailēm pie uzticēšanās. Iet mans ceļš. Iet arī jūsējais. Āmen. Thank you.
Šajā brīdī mēs būsim kopā lūkšanā. Mīļais debesu Tēvs, Tu vairāk nekā viss. Viss, kas var būt, kas mūs aptver un mūs ietver, Tu, kas esi tā galvējā realitāte, tā visu aptverošā īstenība, mīlestība. Tu viens, Tu daudzi. Tu neaptverami lielais, Tu nebeidzami mazais. Alfa un omega, sākums un beigas, piedzimšana un nāve, dzīve un mūžība. Tu esi pilnīgi visā, kas ir skaists, patiesis un labs. Bet arī to, kas ļauns, milīgs un baigs, arī to tu neesi pametis savā vaļā. Bet tu tajā visā esi kā tāda ūdens stīdziņa, kas lauž cauri cietai klintei. Tu esi visā, kas ir, lai kāds tas būtu. Tikai katrā citādāks, katrā atšķirīgs. Kaut kur tu esi kā saules gaisma, kaut kur kā mazs mēnesstars, kaut kur kā maza ūdens tīdziņa, kas no ārpuses nav redzama, ko neviens pat nenojauš. Tu esi visur un visā, un vairāk nekā viss visur ir. Un tu esi mums arī uzticamais līdzgaitnieks. Tas līdzi kāpējs, līdzi gājējs, un savā dzīves ceļojumā mēs nekad neesam vieni. Tu esi ar mums kopā katrā sekundē. Nevis vai mēs katrā sekundē kaut kādā veidā iztaisnotos tavā priekšā un pildītu visu, kas ir jādara, bet vai tu būtu ar mums katrā sekundē, un tu esi. Un nav tādas sekundes mūsu dzīvē, kur mēs būtu palikuši bez tevis. Tu stāvi mums klāt, man un visiem. It īpaši šajā laikā ļauj mums apzināties un atvērties, ka tu jo īpaši stāvi klāt, kad atvadāmies un esam vēdās. Kad grimstam grūtsirdībā un mūs pārmāc raizes, kad mūs apskauj izmisums un mūsos ceļas panika, tu mums tad vienmēr stāvi jo īpaši klāt. Un mēs tev lūdzam, lai arī mēs katrs, kā vien spējam un varam, būt līdzīgi tev. Tajos brīžos, kad jo īpaši ir vajadzīgs, lai mēs kādam būtu līdzi gājēji, ceļu biedri. Bet bez tevis mēs nenieka nespējam. Un ja mēs neatveramies tam, kā tu esi ar mums kopā, tad mums tikpat kā nav iespējams ar kādu citu būt kopā. Tu ej kopā ar mums cauri mūsu bailēm, cauri šaurībai, cauri nemieram, cauri grūtiem laikiem. Tu priecājies ar mums un raud ar mums, tu smejies ar mums, Tu esi mūsu draugs un mūsu draudzene. Tu esi vairāk nekā tēvs un vairāk nekā māte. Mēs tev pateicamies, kungs, par šo laiku. Lai cik viņš preturnīgs un savāds arī nebūtu. Šis laiks ir tavās rokās un viss, kas vēl tikai būs, arī tev pieder. Tajā visā mēs varam tev uzticēties. Darīt labāko, ko varam. Darīt labāko citiem, ko varam. Un arī darīt labāko sev kopā. Mēs tev pateicamies par brīvību, ko tu mums esi dāvājis, kas patiešām ir nākusi no tavas rokas. Un tomēr ļauj mums palikt tajā apziņā, ka kamēr kāda šajā pasaulē nav brīvi, kamēr kāda brīvība ir apdraudēta, arī mūsējā nav droši. Ļauj, kungs, mums iet pretī pasaulē, kurā katrs cilvēks
būs brīvs. Un katrs cilvēks sevi redzēs kā mīlēt. Pretī pasaulē, kas būs pavisam citādāk nekā tā, ko piedzīvojam tagad. Un tomēr pretī pasaulē ceļā, kurā tu mūs ved. Un mēs tev lūdzam, lai arī mūsu katra mazā dzīvīte, katra šī mazā epizode lielajā mūžības mērogā, lai viņi var kalpot tev, tavam nodomam. Lai arī mēs varētu būt cilvēki, no kuru dzīvēm rodas svētība. Tavās rokās mēs liekam visas lietas, mūsu zemi, mūsu tautu un valstu un sabiedrību. Palīdz mums visiem palikt kopā, vai cik var būt kādreiz tālu mēs viens no otra būtu. Palīdz mums visiem apzināties, ka mēs esam vienā zemē un ka mēs visi esam uz vienas planētas. Un ka zeme mums visiem viena. Visu mēs liekam tavās rokās. Šo dienu, mūsu draudz, mūsu paznīcu, visas tās daudzās un dažādās draudzes, kuras saucas tādos vārdos un arī tās, kuras nemaz nesaucas, visas tās vietas un cilvēku kopienas un grupas, visu to milzīgo daudzskaitlīgumu, to daudzveidīgumu, kā tu šajā pasaulē sklātesoši, kā tādas rauga piciņas, kas saraudzē visu cilvēci par tavu valstību. Tavās rokās veikam visas lietas, palīdz mums, mūsu uzticamais pestītāji un glābēji, ka dzīvojam tavā mīlestībā, mirstam tavā žēlastībā, ka padusam tavā mierā. Un tu mūs cel augšā, mūžīgai dzīvei, mūžīgai svētībai. Jēzu Kristu mūsu kungā. Un šajā brīdī mēs dosimies dievkalpojumā svētā vakarēdienu mielastā. No altāra es šeit mazliet tuvāk atnesīšu biķeri un maizi, sacīšu svētības vārdus. Svētā vakarēdiena iedibināšanas vārdus, kas vieno mūsu kopienu. Vieno mūsu kopību. Tā maize un vīns, kas ir mūsu rokās, to mēs varēsim baudīt un saņemt kā Kristus miesu un asins.
Visuvarenais Dievs. Visuvarenais Dievs, mūsu visu labais Tēvs. Tavs skats ir pievērsts pasaulē. Mīlestībā Tu debi mums Jēzu, savu dēlu, lai glābtu mūs no grēku nāves, un Tavs vārds skan, lai sauktu mūsu mājās uz pilsētu, kur eņģeļi dzied Tev par godu. Šajā brīdī mēs kopā, kas esam daži te baznīcā, bet visi, kas esiet Zoom tiešsaistē un arī YouTube, dažādos laikos un dažādās vietās, mēs arī vienojamies aizlūgumos par cilvēkiem, kas mums svarīgi un nozīmīgi. Ar viņiem kopā arī mēs gribam šo mīlestību svinēt. Viņus paturot prātā, viņus paturot savās sirdīs, savās lūkšanās. Arī viņi ir klāti pie šī mīlestības galda. Un tā mēs varam arī rakstīt viņu vārdus mūsu sarakstē čatā. Bet jo īpaši mēs gribam Dieva rokās likt tos, kas mums ir uzticēti, lai mēs par viņiem aizlūgtu. Mēs lūdzam par Markusu, par Guntu, par Temiju un Karolīnu. Lūdzam par Emmu un Grētu, par Dainu, par Dacu un Ivaru, par Vinetu, par Gunu un Valdi un viņu ģimeni. Dieva rokās liekam Aigu, lūdzam par Elitu ģimeni, Dieva rokās liekam Marti. Un pieminam arī mūžībā sauktos, īpaši aizlūdzot par viņu tuviniekiem, par viņu ģimenēm. Pieminam Dzintru Bērziņu, kas mūžībā saukta šī gada jūnijā, Ziedoni Rumbergu, kas mūžībā saukts šajās dienās. Pieminam Ēriku Ģībieti, kurš mūžībā saukts augustā, un Ausmu Sondori, kas mūžībā saukta šogad novembrī. Dieva rokās mēs liekam šos cilvēkus. Uzicam viņu ceļus un esam sirdīs un domās kopā ar viņiem. Un ar daudziem citiem, kas mums ir svarīgi, bez kuriem mums ir grūti iedomāties mūsu dzīves. Šajā brīdī, pirms mīlestu, mēs sacīsim svētā vakarēdiena iedibināšanas vārdus. Vispirms par maizi, kuru Jēzus ņēma, tadī naktī, kad tapa nodots, pateicās pārvauza un deva to saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dota, to dariet mani pieminēdami. Un tāpat viņš ņēma arī biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķeris ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs to dzerat mani pieminēdami. Mēs Tev piesaucam, žēlīgais debesu Tēvs, svētīs svēto mīlestu visiem, kas Te pie Tava gauda, dažādā veidā sapulcēti no šīs maizes sēdīs un no šī biķera dzers, un ar to saņems Tava dēva miesu un asinis pēc viņa apsolījuma. Cikārt jūs no šīs maizes sēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos tiekams viņš nāk. Tā kunga miers vai ir ar jums visiem. Āmen. Ak tu Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Ak tu Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Ak tu Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, dod mums mieru. Vienosimies Tēvreiz lūkšanā. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
mūsu dienišķo maizi, dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Kristus miesa un Kristus asinis. Un arī tie jūs, kas esat šeit baznīcā, esiet aicināti nākt pie altāra saņemt vakarēdienu. Dzīvā ūdens avotiem, viņš ved mūs.
Kalni atkāpsies un pakalni šaubīsies, bet mana žēlastība neatkāpsies un miera derība nešaubīsies, saka Dievs. Dieva miers vai ir ar jums visiem? Mēs lūgsim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka varam būt kopā, piedzīvot Tavu tuvumu un svētību, piedzīvot, ka Tu mūs uzrunā un Tu mūs uzturi. Un ka esam kādā nemitīgā mīlestībā viens ar otru. Saņemot un dodot, sniedzot viens otram to, ko Tu esi devis mums. Mēs Tev pateicamies, ka Tu esi atspirdinājis mūs ar savu vārdu, piepildījis mūs ar savu sakramentu, un lūdzam, Kungs, vai Tava svētība iet mums līdzi, un vai mēs esam par svētību katrs, savai nelielajai pasaulē mums katram apkārt. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Dievs tevi svētī, Dievs tevi pasargā, Dievs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, Dievs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev mieru. Svētītā
dziesmu mēs esam tuvi jau 18. novembrim mūsu valsts svētkiem. Un arī šodien esam aicināti visi svinēt šo svētkus kopā ar Tornkalnu, ar mūsu draudzi. Ar šo dziesmu mēs esam tuvi klāt jau valsts svētkiem un esam aicināti arī svinēt šo svētkus, kur mūsu draudzi 18. novembrī pulkstens 6. vakarā būs Dievkalpojums, ko mēs varēsim vērot YouTube kanālā. Dievkalpojums ar nosaukumu Zeme, cilvēks, svētība. Paldies visiem, kas ir darbojušies un kalpojuši pie šī dievkalpojuma. Paldies Lindai par mūziku, Dainim par baznīcas zvanu, Liesteram un Ievai par lasījumiem, arī Milvam mūsu digitālajiem pērminderim. Paldies jums visiem. Un es gribu pasacīt vēl tikai dažas lietas. Pirms jūs varat doties jau tādā kā sadraudzībā, Zoomā, parunāties, aprunāties par to, kas ir uz sirds un kā iet. Bet vispirms gribētu vērst uzmanību uz to, ka mēs joprojām svētdienās tuvākajās paliksim šajā tiešsaistes režīmā. Mēs vēl atturēsimies pulcēties kopā dievkalpojumos. Tad vēl nākam svētdiena, kas ir mūžības svētdiena, arī pirmais advents, kas ir 5. decembris, mēs būsim kopā šeit tiešsaistē. Un pēc tam mēs skatīsimies, kāds būs tas dievkalpojuma formāts. Tāda sajūta ir, ka tas jaunais formāts būs tāds, ka būs daudz un dažādi formāti. Būs gan zaļais dievkalpojums šeit klātienē, gan individuāli svētā vakarēdienas saņemšana, arī sava veida īs koncentrēts kodolīgs dievkalpojums, protams, arī tiešsaiste. Un arī, protams, nāk Ziemassvētki arī ar saviem izaicinājumiem, bet tāpat vaikā arī ar savu ļoti lielo skaistumu un to vēlmi, ka mēs katrs varētu arī Ziemassvētkus Tornkalnā piedzīvot un palikt kopā. Decembrī jauns iesveicis mācības kurs. Jūs varat, tie, kas vēlatos tajā piedalīties, tiešsaistē pieteikties līdz 29. novembrim. Turpinās nodarbību cikls kristietību šim gadsimtam. Un arī gribu pievērst mums uzmanību, ka 2. decembrī 2004. mēs gribam organizēt tādu draudzes jauniešu satikšanos tiešsaistē, visticamākais tas varētu notikt, kur mēs varētu raudzīties un skatīties, ko draudzes jaunieši, ko jaunieši, kas ir draudzē, kādā veidā mēs varam aktivizēties, varam izdomāt kādas jaunas iniciatīvas, kaut kādas jaunas lietas, kas varbūt saistītas ir ar ekoloģiju vai ar kādām citām šodienas problēmām. Nu, un ja jūs vēl gribat kaut ko uzzināt, jūs varat mierīgi paskatīties mūsu draudzes mājaslapā, arī izsūtnē, ko mēs sūtam katru nedēļu. Un paldies par visiem jūsu ziedojumiem, par jūsu atbalstu. Tas ir ļoti būtiski šajā laikā, kad ir apsīkuši šie pulcēšanās dievkalpojumi, bet joprojām visa draudzes darbība turpinās. Un tā kā liels paldies jums par atbalstu un paliksim kopā. Un lai jums ir laba šī svētdiena un arī nākamā nedēļa, kurā mazliet par pastrādāt un arī atpūsties, izstaigāties, piedzīvot arī kaut ko, kas nav tikai tā ikdiena un pienākumi. Lai jums jauk šis vaiks. Visu labu. Ejiet un kalpojiet tam kungam ar prieku. Dievam ar pateicību ir mūžīgi.